Ar sniega figūru konkursu masku parādi tradicionālu un netradicionālu braucamrīku izrādīšanos Gaiziņkalnā tika svinētas simboliskas atvadas no ziemas. Lieli un mazi ziemas prieku cienītāji no dažādām Latvijas vietām sabrauca, lai jautrā gaisotnē piedalītos ikgadējā karnevālā Golgātrax 2012. Piedāvājam cilvēkam to, ko mēs varam piedāvāt. Figūras, border cross, slēpošana vēl, ja, netradicionālajie braucamie. Autiņi, moči kalnā skries, nu, jebkurā gadījumā svēta programma ir gara. Kaut arī kalendārā 17. Marts un lielākajā daļā Latvijas sniega sega izzudusi līdz ziemas pēdējo mēnesi, Gaiziņkalna apkārtnes slēpošanas trasēs sniega segas biezums ir 30 cm un slēpošanas entuziastu uz vidzemes kalniem netrūkst. Trašu saimnieki uzskata, ka atvadas no ziemas šodien ir tikai simboliskas. Esam vienkārši gandarīts par to, kad... Cilvēki atrod laiku šeien atbraukt, izrauties no ikdienas rutīnas, ja, un vismaz, kā saka, ja ne fiziski, tad vismaz tā ielpot, sēlpoties svaigu gaisu, izālēties, pastīties vienam uz otru un jebkurā gadījumā pavadīt jauki šo dienu. Jautras izdarības Gaiziņkalnā norisinājās visas dienas garumā. Pusdienlaikā komandas būvēja sniega figūras sacenšoties meistarībā un izdomā. Mikīpelēm ir arī savs karalis, tāpēc mēs mēģināsim uzbūvēt kādu lielu karali, kurš arī iztīksies spēles formā. Mēs būvējam ģimenes māju. Ko lai vēl? Te blakus eglītu. Ar lielāko jautrības vilni tika sveiktas maskas. Publika ar ovācijām sagaidīja gan kautrīgo Rembo, plankumaino dalmācieti, miesnieka bļodu, gan trīsgalvaino pūķu, kas Latvijas radošajām sievietēm palīdzēja meklēt liktenīgo vīrieti. Kas jūs tad esat? Mēs esam, kas mēs esam? Latvijas sievietes 2011 komanda. Labā, bet šeit mēs esam iznākuši no meža, un mēs tagad meklēsim Latvijas vīrieti. Nu, celsim pašas, nu, kaut kā mēģināsim atrast to, ko mums vajag ļoti. Nu. Man te patīk, tāpēc arī esmu. Es zinu, ka te vienmēr ir forši svaigs gaiss un laba atmosfēra. Arī uguns, kurā desiņas var izcept. Mums vienmēr sirdīs Ziemassvētki. Es būšu laikam Leopolds. Ja viņi Matilda, tad es esmu Leopolds. Jā. Golgāta saimnieks Juris Stradiņš ir pārliecināts, ka slēpošanas sezona turpināsies pilnā sparā un kopumā ar īso, bet piesātināto sezonu ir apmierināts. Man personīgi sezona kā uzņēmējam šī biznesa nozarē ir pozitīva. Mēs ar kaut kā šogad ar neatlaidību sākām sniegu ražot ļoti ātri. Vienreiz sadegām, otrreiz, bet galam galā mēs esam tikai vinnētāji. Ja? Un lai nu kāda viņa bija tas grūts sākums un nezinu, ka tās beigas vēl būs, bet man ir visnotaļ laba sezona. Ja? Tiem, kam dažādu iemeslu dēļ gan Gaiziņu karnevāls gājas secen, pašā laikā būs iespēja paspēt uz lieldienu olu ripināšanas pasākumiem Latvijas augstākajā virsotnē. Ja, ļoti labi. Perfekt. Nu, kas ka tā bija?